ar papīrenu. Skūjas papīrenu virsū ir. Un skatīsimies, kā šodien ies. Laiciņš labs ārā. Porš, tīs tā ne silts, ne augsts. Tieši tā, kā vajag. Un paldies visiem, kas noskatījās pirmos divus video. Patīkam pārsteigts, kad ir tik liela interese cilvēkiem. Un tā nes nolēms, jā, kad būs trešais video. Un gan jau arī, kad ceturtais, piektais un visi pārējie. Un centīšos tā arī filmēt un parādīt tā, lai nav garlaicīgi. Un lai būtu ko skatīties. Tas sistēma pilnīgi vienkārši ir pie pasāra gadot pavadzīmes un tad jau skaties, kurā vietā tev jānodod un meklē mērnieku, kurš tev samērīs. Te tādās ostās, gateros, zāģētavās, visu kaut kur. Parasti grūtāk ir jauniņiem, kas pirmo reizi ir bijuši, tad viņi zinkā, tur nezinu, kur ir tava rinda, kur tev jāstāv, kur tev tur jābrauc, kamēr tu kaut ko atrodi. Nu, mans ieteikums tur ir tā, pa visām, pa laucisko. Es, kas sāku strādāt skocinieku, man bija vienkārši teksts. Čau, es nekā nerupīju, es esmu jauniņais, tev ir ārā, kas man jādara. Kur man jābrauc, kur man jākrāj, rāda pirksēm, kur kartē vienalga kā, un pats vienkāršākais variants. Jo nu arī šeit šajā teritorijā ir tā, ka ja tu nevienam nepaprasi, vienkārši uz dullo iebrauc iekšā, nu īsti nevar atrast, kur tev mērnieks ir, kur tev ir jābūt. Tāpēc visvienkāršākais ir tā, ka mest kaunu pie malas un tiešā tekstā rāk, kur man jābrauc, kas man jādara, visu kārtībā. Un ieteikums jauniem šoferiem no manas puses. Bieži vien ir tagadās teritorijas, kur jākrauj ārā, baigi liels un baigi ātri ar apmaldīties, ja tu esi pirmo reizi. Un es parasti daru tā, ka ja es jūtu, ka būs kaut kāda auza, ar telefonu es nofotografēju viņiem to skēmu, un tad vienkārši vienu kaut kur aizlaišu no tā, vai īsti nevar saprast, paņem tur telefonu apskatās tikai to bildi. Un lai nav tā, ka teiksim kaut kādā citā čupā izkraujies ārā.
tikko uzkrāvu malku. Smuku malku alkstis. To tagad patās uz metālu no naudītas uz bikstiem. Kaut kā 30 km pa grānu sanāca pabraukt. Jau uz asfaltu ir uzkrāvusies laukā. Patīk šādu veidu saturs, droši varat spiest like, subscribe un vienā drīzumā atkal tas vēl kāds video. Paldies, kā visiem!